Така, бис, таксим, костер. Сакас. Es jūs abu ļoti mīlu un novēlu jums, lai jums sanāk visādi tricinīti, kickflipiņi, fake kickflipiņi un tā tālāk. Tu esi regulars, tu esi kupis. Jā, un tiesnesis, kā es jau teicu, būs Madars Apse! Така, vienkārši viens, divi, trīs un aiziet. Comeback shabu. Stop.